Esmu Lūks Kalniņš, vairāk kārtējs Latvijas čempions un rekordists, kā arī divkārtējs olimpisko spēļu dalībnieks. Kad dzīvoju Valmierā, tad dzīvoju ļoti tuvu basēnam. Principā trenējos Pārgaujas ģimnāzijā. Un tad arī, kad sāku peldēt, tad dzīvoju pāri ielē, var teikt. Tētis pamudināja sākt peldēt, tāpēc, ka, protams, labs sporta veids. Un bija problēmas ar mugurkaulu, un viens plecs augstāks par otru. Un tas tā kā, varētu būt tāda aktēris, mēs teica, ka labs tā kā, sporta veids, lai sabalansētu visu tur, muskulatūru muguru, ap mugurkaulu un tā tālāk. Es nezinu, man liekas, man vecāki daudz no peldēšanas neko nesaprot. Manuprāt, tāpat ir labāk, jo tas nav nekāds spiediens viņiem ko pierādīt. Un, protams, priecājās tur par uzvarām tur Latvijas čempionātos un par to, ka es piedalos tur Eiropas un pasaules čempionātos un olimpiādē. Bet nu, tā, pa lielam, pa tiem rezultātiem, tā nav ne jausmas. Patreiz, es domāju, nepeldu tik daudz, cik es agrāk peldēju. Varbūt 6-7-8 reizes nedēļā. Tad vairāk uz fizisko un tad, tādi sausajā vingrinājumi. Bet pa lielam dienu sāku ap 5. Ja, ja es peldu no rīta 5:30, ja uz zāli, tad taisnu ap 5. Tad vai ne peldu, vai ne aiz zāli. Stunda, pusotru, divas stundas atnāku mājās. Tad, principā, es eju uz lekcijām un es arī strādāju, kā tas te, nezinu, office asistents, kaut kas tam līdzīgs. Un tad es eju atpakaļ uz treniņu. Vakar treniņš ar 2 stundas, 2,5 stundas, ja es tur vēl sausajā kaut ko padaru. Un tad eju mājās, paēst. Tas, principā, arī viss, tad jāiet gulēt. Tad, nu, diezgan, neteiktu, kā ģirds sarežģīta diena, bet ir aizpildīti, ir visu laiku, ko darīt. Tā kā. Negribas jau baigi lielīties, bet es domāju, ka es diezgan daudz darba ieguldīju, lai tiktu, kur es esmu. Un es arī neteiktu, ka esmu pats talentīgākais peldētājs, bet nu, es domāju, ka es ar smagu darbu pa lielam paveicu to, ko es paveicu. Es teiktu, es esmu vairāk mierīgs, es baigi neiespringstu uz to, kas notiek man apkārt vai ko dara konkurenti. Tad, nezinu, tā es teiktu, ka agresīvs es vairāk palieku, ka jābrauc to Rīgu, nevis peldot vai sportojot, bet nu, tā vairāk uz mierīgo pusi. Galu galā priekš manis, kas bija visnozīmīgākais abās olimpiādēs, bija rezultāts. Londonā nostartēja, nu, labi, savā līmenī ļoti labi, un tad Rio tas rezultāts izpalika. Bet, nu, protams, emocijas pozitīvas, protams, bija augsti mērķi. Bija pusfinālā, bija uzstādījis pats savu mērķi tik pusfinālā. Jo iepriekšējā gadā pasaules čempionātā pavisam nedaudz pietrūka, bet, nu, nenostartēja atbilstoši savam līmenim. Un, nu, līdz ar to, tad nedaudz tāda rūktuma piegarsta visai olimpiādē, bet, nu, bija to vērts aizbraukt. Jā, un pirms starta galvenais bija, tā kā mērķis uzstādīt, izpildīt to olimpisko normatīvu. Bet, nu, kā beigās izrādījās, tad ar to pašu rezultātu pietika, lai kvalificētos olimpiādē. Bet, nu, domāju, starts pats pa sevi, Delfīns, bija samērā labs. Nezinu, pēc cikliem un pēc laika es nebija nekad tik ātri iesācis kompleksu vai vispār es nezinu. Tāpat 100 delfijā es baidos joprojām peldēt pēdējiem 15 metriem. Bet, jā, es pareizi atceros, 25 ir lielām iesāku. Domāju, varbūt nedaudz pārpeldēju muguru, vismaz ar kājām. Jā, es domāju, tur nedaudz varbūt patraucēja tas brasā, nebija tas sitiens ar kājām tik, vai atspējiens ar kājām tik labs, tik viņš varētu būt. Un te es domāju, kur es arī pazaudēju to normatīvu pagriezienu netrāpīju ļoti tālu no tās tās sienas. Sāku jau pēdējo airējumu uztaisīju.
Bet, nu jā, brasmi parasti kompleksē no stiprākajām, tam tā disciplīnām, bet nu, šoreiz nebija. Tā kā nu, pārpeldē muguru. Līdz ar to varētu teikt aptuveni šeit, ka viss jau spēks gājas beigā. Bet, nu, pa lielam finišēt es vienmēr varēju diezgan labi. Tas man no Valmieras dienā diezgan daudz peldēja, tā finišs man vienmēr bija labs. Cik nu vien labi var redzēt, es skatos, jā, kur es esmu. Un, protams, pats galvenais ir tā kā uzvarēt to čalu, kas tev peld blakus, bet nu, šoreiz nesanāca, bet nu, rezultāts labs. Es, ja nemaldos vairāk par sekundi, uzlaboju savu labāko rezultātu. Es pat nezinu, pēdējā laikā man ir tā izliekās, ka nekas negrib iet manā, tā kā, pēc mana plāna, bet nu, jācenšas, jāturpina strādāt. Varbūt, ka būs beidzot lēciens jānostartē Latvijas čempionātā, tad jāskatās pēc tam, vai ir, tā kā vērts vēl turpināt to karjeru. Jo man tas man vairāk tā kā tā līkne iet uz leju, nevis uz augšu rezultātu ziņā. Un peldēšana nav tas pats interesantākais sports, lai to nodarbotos arī tā, es teiktu, nu, prieka pēc. Jā. Un grūti aiziet projām, jo tomēr ir ļoti daudz darba ielikts tajā visā. Gribās tā kā beigt uz pozitīvas notas. Braucot uz tiem visiem lielajiem čempionātiem, tur redzot, kā tur, es nezinu, tas pats Phelps un Loch, tie no lielākajiem tiem vārdiem ir nu, tāds papildus motivācija dzinuls tā kā strādāt vairāk un pamatīgāk un ieguldīt tajā visā vairāk laika. Es domāju, ka jā, motivācijas noteikti netrūkst. Arī pēc sliktiem startiem. Varbūt negribas taisni pēc tam uzreiz likt basēnā, bet nu, paiet par pāris nedēļas un gribas atkal strādāt. Phelpsam blakus peldēju. Esmu peldējis, manuprāt, divreiz. Un ar Lochti arī es esmu sacenties vairākas reizes. Lochti nav sanācis tā kā pievarēt. Phelps vienreiz priekšpeldējumos apzina, bet tas arī pa lielam īsti finālos atstāja mani bez cerībām. Viņi tam ļoti atbrīvoti Džeki. Ar to te pašu Keilišu esmu sēdējis tajā kalrumā vairākas reizes. Visu laiku tur ākstīšanās un jokošanās. Bet es domāju, ka tādās tajos Grand Prix posmos viņi ir vairāk tā atbrīvojušies, jo tas ir nu, tas process, kad viņi trenējās, un tur nav tik liela nozīme tam tajam rezultātam, kā tas ir tur pasaules čempionātā vai olimpiskajās spēlēs. Bet nu, es neesmu viņi sēdējis pirms finālajā nevienā kalrumā. Lieli mērķi pēc iespējas tuvāk labākajiem rezultātiem nopelnēt. Kā jau minēju iepriekš, neesmu bijis tuvu jau pāris sezonas. Un būtu ļoti forši nopeldēt pa labākiem laikiem. Jā. Tas pa lielam arī man tas lielākais mērķis tagad uz Latvijas čempionātu. Lielvārdas jostu, tas ir tā kā projekts vēl. Es neesmu izlēmis, ko es ar viņu īsti vēl darīšu, bet nu, ar brāli kopā izlēmām uztaisīt. Viņa tetovējums ir stipri lielāks nekā manējais. Es pats īsti nezināju, ko es gribu, bet nu, cerams, ka kaut kad drīzumā arī izdosies pabeigt. Un tad jā, šito es dabūju pēc olimpiādes. Mums Valmierā diezgan labs tetovējuma meistars ar savu piesitienu tur tās krāsas uztaisīja. Bet nu, tāds unikāls. Nevienam citam tādas neesmu redzējis. Jā. Es nezinu, pabeidzu vidusskolu, pabeidzu bakalauru. Dabūju jau divos bakalauros ekonomikā un biznesvadībā diplomu. Tagad kārtoju maģistru datoriem. Spēlējos, tā teikt. Bet jā, nu, nezinu, tas kā visiem tur izveidot ģimeni. Varbūt sākt biznesu, tad noteikti mērķi pagaidām nav, ko darīt. Es nezinu, nu, nākamgad būs jāsākt par to visu domāt, bet pagaidām viss ir tā kā
nezinu, nedaudz tā atlikts malā. Es nezinu, kā mašīnā runājam, droši vien, ka Ieva tāds jauns talents ar lielu, lielu potenciālu. Bet nu, tāpat tas pats Daniels, Ģirds noteikti, Gabriela. Nezinu, tā grūti pateikt, kurš ir labāks, kurš nē. Tur, ja skatās pēc reitingiem, tas ir viens, bet ja skatās pēc rezultātiem, tas atkal kaut kas cits. Tā kā grūti teikt.